mēs jau vien pārbraukt, tu aiztaisīji Latvijas dzelzceļa ciet, tu rosas ielā, ja? Un beidzās pārbraukt, tu šim jābrauc lielu gabā pāri. Iedzīvotāji un uzņēmēji pret dzelzceļa slēgšanu iebilst tāpēc, ka tas jūtam apgrūtinās viņu ikdienas gaitas. Un viņuprāt, arī glābšanas dienestu piekļuvi tiktu apgrūtināta. Pēc pārbrauktos slēgšanas viņi būs spiesti veikt ap 5 km braucienu caur Vecmilgrāvi. Trīs bērnu māmiņas esmu, visu laiku braukāju uz skolām. Tepat arī ir pie ārsta jābrauc un tad tās 15 minūtes apkārt. Un tur ir tas, arī tas ceļš visu laiku ir aiztaisīts. Protams, šeit ir vieglāk aizbraukt un ātrāk. Un man pēc 10 minūtēm jābūt pie skolas, ja es brauktu apkārt. Tā būtu jau kāda pusstunda vai varbūt vairāk. Es domāju, ka visiem uzņēmējiem, kas šeit atrodas, kas iznomā telpas, viņiem būs problēma ar to, ka telpas kļūst mazāk, nu, tā kā mazāk pievilcīgas, jo visi uzņēmēji skatīsies uz to, ka nav ērti, ka šeit sanāk diezgan tālu braukt un katru dienu šito apli taisīt. 2017. Gadā ar Rīgas domi tika noslēgta vienošanās, ka tiek uzcelts jaunais autopārvads, stāsta Latvijas dzelzceļa pārstāvis. Un saskaņā ar noteikumiem, ja ir izbūvēts divu līmeņu pārvads, tad dzelzceļa pārbrauktuvi var likvidēt. Un kopumā tiek strādāts, lai samazinātu dažādu bīstamo vietu skaitu, pārbrauktuvi esot no tām. Ātrās palīdzības, kā arī ugunsdzēsēji policija, tās ir emocijas. Ja mēs paskatāmies laiku atpakaļ Mangaļu stacijā, šo pārbrauktuvi šķērsot vispār bija loterija. Iedzīvotāju vispār šī te kustība un pretenzijas par to, lai arī informācija bija pieejama, iepriekš nebija, un tajā brīdī, kad jau parādījās mūsu pirmās ceļazīmes par to, ka ir gaidāma slēgšana, tad arī sākās aktīvāka šī te iedzīvotāja kustība, ka gan, manuprāt, jau pirms kāda laika arī pirms tam bija kaut kādas tikšanās. Pēc iedzīvotāja iebildumiem Latvijas dzelzceļš nolēmas pārbraukt uz slēgt tikai uz laiku, lai izstrādātu risinājumu. Sāka nākt arī iesaistīto firmu, vēstules un iedzīvotāju biedrība. Un mēs tāpēc, kā saka, šobrīd domājam variantus, kā šo pārbrauktuvi turpināt viņas darbību. Tiek pieļauta iespēja, ka pēc laika pārbrauktuvi varētu strādāt dažas stundas dienā, taču īstais risinājums vēl tiek meklēts. Aleksandrs Trauma, Viktor Īpuškēlo, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.